Mans vārds ir Gustavs Nerdzens. Ar daudziem no jums esam tikušies vai televīzijas ekrānos, vai radio eterā, vai kādā grāmatu lasītāju klubiņā. Bet šodien tāda svētku diena, bet ar ļoti nopietnu iesākumu. Un vispirmām kārtām paldies Mārtiņam Daugulim par šo titānisko darbu, ko tu dari divos amplua šodien. Gan vadīt, gan moderēt pasākumu. Tas nav vienkārši. Otrā lieta, es nekad mūžā nebiju iedomājies, ka es no brīvas sirds apsveikšu valsts ieņēmumu dienestu kaut kamā. Ja? Daudz laimes dzimšanas dienā. Ja, jo jūs par mums zinat vairāk nekā mēs par jums. Un līdz ar to tā ir tāda paradoksāla situācija šeit. Vēl es vēlos no sirds pateikt, prieks redzēt šeit mūsu igauņu un lietuviešu kolēģis. Ja, tad jau mēs kopā stāvam uz ārējās Eiropas Savienības un NATO robežas. Ja, un tas ir milzīgs, milzīgs. Es lietošu šo topošo gada nevārdu. Izaicinājums, ja, jo mums ir aizliegts dienas tos lietot vārdu problēma. Un šajā gadījumā vislielāko sveicienu es gribētu arī mūsu Ukraiņu draugiem teikt slavu Ukraiņu. Slava herojam, mēs ķeperē možam. Ja? Tā kā mums ir daudz ko mācīties, un tas ir apbrīnojami, ka ļaudis šajā kritiskajā situācijā atrod iespēju atbraukt un dalīties arī šādā specifiskā pieredzē. Drošība, es atļaušos apsēsties. Drošība ir jautājums, kas ir, es atļaušos teikt, visu dienestu darba kārtībā šobrīd uz galda. Ja? Drošība ir karsts kartupelis, un tas nav tikai par militāro. Un tas ir visu dienestu darbs, jo tas, ko mums vēl šī brīža pasaules trakā haotiskā situācija, neiemikt, ja neieslīgt apātijā, un dienestiem ir jāstrādā dubult režīmā, ja sarkanajā režīmā, un tas neatiecās tikai uz militāristiem. Ja. Es pats esmu aktīvs zemesargs, tūdaļ jau 2 gadi, un mums drošību atgādina visos līmeņos, un nevienmēr tas ir saistīts ar ieročiem, nevienmēr tas ir saistīts ar kaut kādu tehnokrātisku lietu, kā drīzāk ar būšanu no modā. Un par realitāti runājot, jā, tad drošība valsts ieņēmuma dienesta rakursā. Šajā gadījumā valsts ieņēmuma dienesta nav tikai nodokļi ieņemtie vai neieņemtie, bet galu galā mēs runājam arī par lielāku izvērsumu. Un šajā diskusijā aicinu šeit sev blakus pa kreisi no manas uz skatuves Raimondu Zokulu, valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktora vietnieku muitas jomā un arī muitas pārvaldes direktoru. Jā, ļoti prieks redzēt uniformu, ja mēs mācāmies cienīt un atdot godu cilvēkiem uniformā, ja, un tas ir nopietni. Aigaru Prusaku, valsts ieņemuma dienesta nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktoru, ja, tātad vīri, kas pārzina to, kas tiešām notiek uz zemes, ja. Ievu Ilvesu, kiberdrošības un digitālās politikas eksperti, liels prieks Ilves kundze, ka varētu mums piebiedroties. Un Kristiānu Teteru, CERTLV kiberdrošības eksperti, ja, tātad vēl vienu ekspertu, kurš varēs tiešām paskaidrot un dot empīrisku komentāru par to, kas šobrīd notiek. Ņemiet mikrofonus, jā, es ceru, ka jums numuri patīk, ja, Zukulkungam pirmais un tā. Un šajā gadījumā es zinu, ka ar Zukulkungu runā, es gribētu sākt uzreiz ar to, kas notiek muitā, jo mundieris rosina uzticamību, un es ticu, ka mēs dzirdēsim tādas vārdas kā kontrabanda un sankcijas, bet šajā gadījumā zinot to, ka mēs esam Eiropas Savienības un NATO ārējā robeža, līdzīgi kā Igaunija un Lietuva, jo mēs zinām, ka muita nav tikai tur pie Baltkrievijas un Krievijas, ka lidmašīnas brauc kuģi, dzelzceļš ir aktīvs, un ne tikai, un ir Schengena, un vispārējais, kas ir tas reālais šobrīd muitā, ar ko ir tas pats galvenais darbs, tā ikdienas rutīna kopš pagājušā gada 24. februāra, jāmin šīs. Jā, labdien, ģenerāldirektors kundze, labdien kolēģi, labdien viesi. Pavisam īsi, es uzreiz pie lietas par šeit un tagad. Mēs dzirdējām dažādas prognozes, bet sēžot un klausoties tiešām interesantas diskusijas, es tā pareiķināju, pa šo laiku austrumu robežu vienā vai otrā virzienā šķērsoja kaut kur vairāk 10 kravas automašīnas. Jūs jau pieminējāt, nekādā ziņā neaizmirsīsim kuģus, lidmašīnas un dzelzceļa transportu. Par šīm 4 stundām, ko mēs pavadījām šeit, visdrīzākais mēs ierosinājām kādas 2 administratīvos pārkāpumus, iespējams vienu aizsūtījām kriminālu procesam, nu tā vidēji. Un tas viss notika, kamēr mēs šo darām, un es patiešām gribu uzsvērt muitas lomu visā šajos notikumos, jo, jā, mēs esam ļoti daudz dzirdējuši par sankcijām. Es varētu pateikt, ka kopš šo sankciju režīmu tādas pastiprināšanas ieviešanas
Mēs esam noraidījuši vairāk kā 4800 kravas, un es varu sadrēt, ka kamēr mēs sēdējām, tas skaitlis nedaudz pamainījās, bet neviens nav atcēlis tradicionālo kontrabandu. Jā, joprojām pastāv cigarešu kontrabanda, joprojām ir narkotikas, kas tiek tranzītā vestas vai vestas mūsu valsti iekšā. Tāpat skaidrs naudas pārvietojums. Īsāk sakot, muitā ir jāspēj atrast tas risinājums šeit un tagad. Mums nav īsti laika atkāpties un paskatīties uz to visu tā retrospektīvi un padomāt, nu, ko mēs tur tā varētu darīt. Mums bieži vien tas lēmums jāpieņem tajā brīdī, kad tas šoferis ar to kravas automašīnu stāv tepat blakus. Mums jāsaprot, tā ir sankcionēta prece, nav sankcionēta prece, vajadzīgs kaut kāds padziļināts pārbaudes, nav vajadzīgs padziļināts pārbaudes. Un es īstenībā ļoti augstu vērtēju tieši mūsu visu kolēģi ieguldīto darbu, kas ikdienā šeit un tagad spēj to līmeni uzturēt tādu, lai mēs šajā valstī justos droši. Paldies. Paldies. Prusakungs, man uzreiz ir jautājums šeit. Sankcijas tiek nemitīgi papildinātas, jo katrs nākamais likums un katrs nākamais aizliegums rosina ne tikai radošumu, bet arī modrību pelēkajā zonā un pretinieka pusē, sauksim viņus tā. Un kādi ir tie, ja lietosim šo vārdu izaicinājumu, respektīvi, kur jums ir jātop labākiem, ja mēs skatāmies muitas policijas virzienā, ja? Nu, jums vajag vairāk gudrākus suņus vai gudrākus metāla detektorus, vai ko, kur ir tie jūsu lielie izaicinājumi? Jā, labdien šodien, kolēģi, ģenerāldirektori, sadarbības partneri. Mēs neesam vienkāršā situācijā, bet es droši varu apgalvot, ka mums kopā izdodas panākt to, ka gan Latvijas, gan Eiropas Savienības intereses ir drošas šobrīd. Tas droši vien galvenais signāls. Mēs esam pietiekami jauna organizācija ar daudz, daudz optimismu, entuziasmu, un mēs spējam pārvarēt izaicinājumus, kā mēs vienojāmies viņus saukt. Vai viņi nav? Jā, viņi mums ir. Un tas ir īstais brīdis arī pateikt tam ikvienam, gan policijas pārstāvim, spēka struktūrām kopumā, muitai, jo tikai komandā ir spēks. Ik viens valsts ieņēma dienesta darbinieks nāk talkā mūsu Zukula kunga komandu ikdienas darbā klāt, jo mēs vieni nespētu tikt ar to galā jau šobrīd. Tas ir komandas darbs, tas ir mūsu galvenais aicinājums un jā, tas ir brīdis, kad mēs pasakām paldies ikvienam no mūsu komandas. Jā, tieši par šo izvērsto amplua, kas muitniekiem un muitas policijai ir jādara, šeit varbūt ļaudīm, kas nav tik ļoti saistīti, kā skatītājiem internetā ar šo specifikāciju, nu, es būšu tāds pieaugušais kāpēcītis, jo, ticiet, man informāciju par jūsu darbu nevar atrast internetā, ja tādās Wikipedijas lapās un labi vien ir. Un šajā gadījumā varbūt jūs varat mazliet pavērt to skaidrību un iedefinēt, ieskicēt to muitnieka profilu, ja, jo daudziem jūk robežsargs, muitnieks, kas tur, nu, jā. Es pavisam īsi, protams, ka muitas dienas ir tas, kurš koncentrējas uz precēm, uz preču pārvietošanu. Īpaši mūs interesē preces no trešajām valstīm vai tās preces, kuras plāno nogādāt trešajām valstīm. Ieskicējot sankciju, jo es esmu teicis jau to arī citos formos iepriekš, vairāk kā 6000 preces nevar vest uz vai no Krievijas, vairāk kā 1500 vai aptuveni 1500 uz un no Baltkrievijas. Un zinat kā, pie mums muitā strādā ķīmiķi laboratorijā, pie mums muitā strādā kinologi, kas nodarbojas ar suņiem, mums, protams, juristi, ekonomisti. Es varētu nosaukt, mums pat laikam viens teologs ir vismaz, bet viņš gan pilotāts vadītāja funkcijas vienā no struktūrīm. Es kādu varētu būt reliģiskā kontrabanda. Jā, viņš, jā, tas... nu, viņš pierunāt varbūt māk labāk kādu. Bet kas ir ļoti būtiski, nu jūs dzirdējāt, Citkovska kungs jau teica, vakar ministru kabinets pielēma, ka mums būs vajadzīgi arī ķīmiķi, vides speciālisti, jo muita būs atbildīga arī par pilnīgi jaunu funkciju, kas būs saistīts ar oglekļa korekcijas mehānismu klimata jomu, īsāk sakot. Tā, ka, zinat kā, es laikam nevarētu izdomāt, kurš pie mums nav. Protams, ir arī kāds, kas skolotājs bijis un beidzis šo karjeru skolā un atnācis strādāt, ir bijis dažādi drošības struktūra pārstāvi. Tā ka, kas pie mums var strādāt, ļoti plašs spektrs, koncentrējamies šobrīd vairāk uz sabiedrības drošību. Bija laiks, ka muita iekasēja tuvu 70%, varbūt pat vairāk no Latvijas budžeta. Un tas bija 90. gados. Tagad tā situācija ir pilnīgi mainījusies. Jā, šis fiskālais, viņš joprojām ir svarīgs un būtisks, bet tomēr viņš pagājis uz otru pusi un priekšplānā absolūti ir nākusi drošības jautājumi, lai mēs neatļautu iebraukt Latvijā tam, kam nevajag iebraukt, lai mēs neatļautu aizbraukt prom no Eiropas Savienības tām precēm, kas var veicināt kādas citas valsts militāro potenciālu vai īstenībā apdraudējumu mums visiem.
Tas, ko es dzirdu, gribās lietot svešu vārdu integrāls, integrēts pārresoru sadarbība, ja, tas, bet uz zemes ikdienā no dienestu uz dienestu, es domāju, mēs jau sen varam aizmirst par to, ka katrs dara savu mazo darbiņu, ja, paklausīgi, un tad viss šis te šveicis pulkstenis mums, nezinām, iemeslu dēļ strādās pats no sevis. Nē, ir šī te pārresoru sadarbība, un man Ilves skundze jautājums, ja, jo nu, tas vēl viens populārais vārds ir hibrīda, ja, hibrīda. Karš un šajā gadījumā tieši digitālās politikas jautājums, iespējams, kā mēs arī dzirdējām Ukrainas gadījumā, ja visu laiku ir jālejuplādē jaunais softs, ja, lai cik tas būtu apnicīgi, bez mazāju uz ikdienas bāzes un jūsu pasaulē no matriksas viedokļa skatoties, kāda ir tā realitāte? Nu, Ukrainas karš, protams, ir ienesis tādu... Nu, viņš vienkārši ir vizualizējis šīs šausmas, vai ne, par kurām mēs varam lasīt vai skatīt kino. Viņš ir parādījis to, ko tas nozīmē dzīvē. Viņš ir atgādinājis mums visiem par pašu būtiskāko, ja, sākot ar to, ka tā ir cilvēka dzīvība, un beidzot ar to, kas ir valsts, ja, kas ir valsts teritoriālā eksistence, neatkarīga lēmuma pieņemšana tai skaitā, ja, jo nevis ir karā par šo teritoriju, daudz kas ir arī par to, ka Ukraina vēlās kļūt eiropeiska, ja. Kas Krievijai, protams, nav pieņemama. Līdz ar ko šī digitālā pasaule, protams, šajā ir tāds, faktiski digitālā, tādā pašā lielākā būtībā ir faktiski spogulis analogai dzīvei. Digitāls nav cita planētas, nav aizbraukt uz Marsu un dzīvot savādāk. Tas ir vienkārši darīt visu to pašu, ko jūs darat analogā vai patiesā dzīvē, pārnest to digitāli un attiecīgi. Tieši tāpat šis spogulis atspoguļo visu to, kas notiek ar kara šausmām, kas notiek ar nedrošību. Un es pārdomāju šo, tā teikt, matriksas un tā kiberdrošības lomu, jo īpaši pēc kara uzsākšanas un arī šobrīd strādājot faktiski Kijevā, man gribas teikt tāds divas būtiskas lietas ir, protams, ka šobrīd, protams, cilvēka dzīvība ir daudz svarīgāka, un brīžiem tā kiberdrošība aizmirstās, jo viņa ir tāda sekundāra, jo tomēr ir jāglābi cilvēki, un tas ir pats svarīgākais. Bet ir jāpatur prātā, ka tā kā Ukraina šobrīd dzīvo un strādā, arī digitālie risinājumi faktiski glābi cilvēkus. Un kiberdrošība var būt arī rīks cilvēku drošībai. Ja? Šobrīd ļoti, ļoti vienkāršots piemērs ir šī apzinošanas sistēma par ienākošām raķetēm, ja? Kuras glābi cilvēkus. Bet vienlaikus arī šī digitālā pasaule, man liekas, Ukraina ir tāds fantastisks piemērs, arī kolēģi no ieņēma dienestu to visu, ko viņi šeit prezentēja, saprotot, ka valsts ir aktīvā kara stāvoklī, viņi eksistē digitāli. Un faktiski digitālais resurs ir arī daļa no cilvēka drošības. Un es ar drošību saprotot ne tikai to, ka tu var paglābt savu dzīvību, bet tu joprojām spēji komunicēt ar saviem tuvajiem. Tu spēji norakstīt mašīnas dokumentus notariāli, teiksim, online. Tu vari justies, tu vari funkcionēt kā cilvēks, kā ģimene, ar bērniem, ar visu, kas tavā dzīvē ir svarīgi, jo ir digitālā pasaule. Un ir digitāla Ukrainas valsts, kas ir jau būvēta sistemātiski pirms šīs iebrukuma, bet kas ir ļoti, nu, teiksim, pastiprināta gan tajā, ko viņi piedāvā cilvēkiem, gan tas, kā viņi to aizsargā, lai, protams, šī pretinieka puse neizmantotu. Tā kā man liekas, ka digitālā drošība vai kiberdrošība šobrīd ar šī Ukrainas kara piemēru arī un tām mācībām, ko mēs tur redzam, mēs varam ļoti daudz ko no tām mācīties, un runa ir ne tikai par krīzi, ne tikai par militāru kapacitāti sevi pasargāt, bet faktiski izdzīvot un funkcionēt. Tā kā ir subjektīvi jautājums, ja šīs digitālās, nu, modelēsim situāciju, piemēram, pirms 100 gadiem nav šīs te digitālā, šīs te paralēlās pasaules, kas palīdz komunicēt un saīsināt un samazināt haosa apjomu, tad cik reizes mēs esam paglābušies no tāda totāla kara haosa, ja, kad ir šī migrācija un nesapratne un viss, un cik mums tas digitālā roka ir tiešām tas digitālais plecs, uz kuru mēs varam paļauties? Nu, es domāju, ka kā jebkurš rīks, viņš jau, tā teikt, var būt gan ierocis, gan iespēja, un es domāju, ka ļoti daudz konflikti un kari ir pateicoties arī digitālām
digitālām tehnoloģijām. Tā kā, respektīvi, tā ir iespēja sevi pasargāt un iespēja varbūt izdzīvot, bet tā arī ir, tas arī rīks eskalācijā, sākot no šiem ideoloģiskiem konfliktiem, kas veidojās sociālās platformās ar mobingiem, ar spēju veikt dažādu atvērtās informācijas, teiksim, apkopošanu un atrašanu cilvēku. Un beidzot ar to, ka, protams, pārnesās arī tehnoloģiski, ja kā mēs karojam, ja tie ir droni, tās ir jaunas, pilnīgi citas metodoloģijas. Līdz ar ko es nevaru viennozīmīgi teikt, ka tikai, ka digitālās ir tikai iespējas, viņi, protams, ir tātad, jebkurš rīks var kļūt, vai ne, tā kā nazis, ja viņš mums saimniecībā. Ja mēs viņam ļausim pašam visu izlemt, jā. Līdz ar ko skaidrs, ka mums, lai šīs digitālais potenciāls kalpot mums, cilvēkam, cilvēcei, lai viņš mūs arī aizsargātu un būtu šī labā loma, protams, ka pie šīs kiberdrošības politiskā plašā spektra ir jāstrādā. Es domāju, mēs visi tam to tuvumu, cik tuvu ir jautājums par mākslīgo intelektu šeit. Līdz tam, Tēterkungs, šeit ir ļoti svarīgi. Tātad NATO ir noteicis četras jau. Tātad kara darbības telpas, zeme, gaisa, ūdens un digitālā telpa ir pilnīgi oficiāli. Tātad ceturtais kara lauks un CERT pāraudzībā ir šis tik kiberdrošības laukums. Kādas cīņas reāli tur šobrīd notiek? Kāds ir šis aktīvais karš digitālajā laukā? Nē, nu, principā tas, ko mēs esam redzējuši, kopš šī Krievijas iebrukuma Ukrainā, tas, ka ļoti intensīvi mēģina veikt dažādu veidu kiberuzbrukumus, primāri tie ir varbūt tā sauktie DDoS jeb atteicis uzbrukuma vektors, kas, teiksim, uzreiz kļūst sabiedrībai pamanāms, jo, piemēram, jūs nespējat lietot sistēmu, tāpēc, ka sistēma ir nograuta. Nu, lūk, un attiecīgi, bet tas neaprobežojās tikai, ja to arī ir, tiek konstatēti dažādi mēģinājumi iefiltrēties sistēmā, tostarp dažādas arī, diemžēl, plašas krāpšanas kampaņas, kas gan tur motīvi drusku citi, bet tas, ko mēs CERT LV iesākoties šim te karam, būtībā varētu teikt divas lietas. Pirmkārt, teiksim, kaut kādā mērā attaisnojās tie mājasdarbi, ko mēs gan kā valsts resors, gan privātie uzņēmēji ir ieguldījuši kiberdrošībā, respektīvi attaisnojās izturēt spēja. Un arī paskaidrot nedaudz tuvāk? Tas respektīvi mums, piemēram, ir ieviesti risinājumi, kas atļauj atvairīt šos te DDoS uzbrukumus. Ja. Uzbrukums notiek, bet plašāk sabiedrība to nejūt, tāpēc, ka mērķis nav sasniegts. Sistēma joprojām lietojam. Es varu ielogoties vidē DDS-ā, es varu iesniegt deklarāciju, viss strādā. Ja. Un arī daudz tiek ieguldīts šo te drošības, respektīvi valsts iestāžu IT drošības personāla izglītošanā. No CERT LV puses mēs dalāmies ar dažādu draudu informāciju, kas arī ir ļoti būtiski mūsdienās, ka, nu, ko līdz, teiksim, tāpēc, ka mēs zinām drusku vairāk nekā, piemēram, valsts iestādes IT drošības pārvaldnieks, un ko līdz mēs kaut ko ieraugam, mēs tā teikt, ja mums ir persona, ko komunicēt, mēs ar šo dalāmies. Tāpēc, ka, nu, man tā liekas, ir tāds moto zinošs, tā tad apbruņots. Bet šajā gadījumā jūsu pakalpojums izmanto ne tikai valsts ieņēmuma dienests, arī militāristi un policija, un es saprotu arī muita. Šajā gadījumā sastopoties ar tiem šodienas izaicinājumiem, jums tā ir tehnoloģiski izaicinājumi, ko cilvēks tā kā... Saprotiet, jā, jautājums visiem jums, kas jādara robotam un kas jādara cilvēkam, jo šeit iepriekšējā diskusijā par kvalitātes vadību tas jau izskanēja, jo nu, visu nevar vēl mašīnai jādot, es tā saprotu. Varu īsti nokomentēt, protams, muita darbojas elektroniskā vidē absolūti. Mums 100% deklarācija tiek iesniegta elektroniski. Ja iepriekšējās arī prezentācijās izskanēja kaut kur 23 tūkstoši dienā dokumenti, deklarācijas, kuras mēs arī apstrādājam, un par šo jautājumu, kas cilvēkam un kas mašīnai, tas cilvēks, ko jūs noteikti redzat, varbūt šērsojot robežpunktu austrumos vai lidostā, cilvēku redzot, protams, tā ir tā mūsu redzamā daļa, aiz viņas stāv šī gudrā daļa, kas ir tehnoloģijas. Un savukārt, ko var atdot mākslīgam intelektam, nu, tās darbības, kuras atkārtojas, nu, piemēram, viens piemērs skanēto attēlu analīzi. Jā, mēs patiešām ejam šajā virzienā, ka mēs agrāk vai vēlāk palūksim drīzāk mašīnai pateikt, vai tur ir kaut kas aizdomīgs vai nav.
Ja, un vai tur vajag padziļināt pārbaudi jau cilvēkam vai kinologam ar suni? Ja? Tas ir tas virziens, ko mēs ejam, bet, protams, kā es piekrītu, mēs mācāmies šobrīd, ja? Daudz ko vēl mācāmies. Ja, un tā drosme sadarboties, jautāt, piemēram, ja tagad ir tā iespēja gan Ilves skundzē, gan Tetera kungam pajautāt, vai jums ir tas un tas, mums vajadzētu to un to, vai tas notiek uz ikdienas sadarbības bāzes? Mēs nekautrējamies jautāt, jūs jau dzirdējāt šodien no visiem citām sarunām, jautāt, mācīties un arī, nu, tas tikai veicina mūsu izaugsmi, mēs to absolūti saprotam. Jā. Mēs nekautrējamies aizrādīt. Ļoti labi, jā, es tieši par to, ka es jūtu, ka tas varbūt ir bijis tāds aizspriedums kādu brīdi, jā, bet, draugi, es dzirdēju vārdu krāpšana, jā, šā digitālā vide, jā, nu, tas ir vecos laikos tie bija telefona krāpnieki, vēl vecākos tie bija citi krāpnieki, un viņi ir. Jā, vēl tagad ir. Jā, viņi ir, un tā ir vide, kas nekad nepāriet, kas tieši aktivizējas, ja pasaulē, legālajā pasaulē ir liels haoss, tad tā pasaule nekad nepārtrauc savu darbību, un par to mums ļoti daudz literatūras ir, kur mēs to varam lasīt, bet bez liekas glorifikācijas, kā iekšējie un ārējie draudi, ja? No ārējais drauds ir labi, mēs viņu varam objektivizēt kaut kā, ja? Tas ir agresors, tas ir vēl kaut kas, bet iekšējie draudi, ja? Un kur jūsu darbs saskarās, gan digitāli, gan tieši muļķis policijas darbā, piemēram, ja? Es saprotu, ļoti labi, nu, var pārmeklēt tur cilvēku, kurš brauc iekšā, ja? Bet kas notiek te iekšējā kustībā? Jā, nodokļu un muitas policijas darbā mēs vēl esam tālu, droši vien, aiz pārējā valstsaimniecības dienesta digitalizācijas jomā, jo valstī kopumā izmeklēšanas digitalizācijas per pirmos lielos soļus, un mēs ļoti ceram, e-lieta būs, mēs ceram, tas ļaus pārvaldīt riskus, radīs jaunus izaicinājumus, bet noteikti viņi tiks pārvarēti. Bet mēs bieži vien aizmirstam, runājot un liekot uzsvaru uz tehnoloģijām, mēs aizmirstam par to cilvēka faktoru. Resursu pieejamība, liels izaicinājums, zinātība un galu galā arī riski, kas ar to saistīti, jo mēs varam nepirkt skeneri pa 1 miljonu, mēs varam pirkt pa 15 miljoni, bet ja viņu apkalpo cilvēks ar 700 eiro algu, tad tie ir riski. Tie ir riski. Mums jādomā, kā cilvēku resursu attīstīt līdzvērtīgi mūsu tehnoloģiju attīstībā. Ilvis Kondze, strādzi jums ar komentārus. Jā, pāris komentāri. Viens par to iekšējie un ārējie draudi. Mēs skatāmies tādā cilvēku iedzīvotāja līmenī. Man gribētos atgādināt, ka nav tāda iekšējā ārējā, tāpēc, ka digitāli nav nekāds ārējais. Viss, kas ir digitāli, ja tas var būt mans kaimiņš, var būt Japānis digitāli vai Austrālis vai Amerika. Nu, tādā ziņā, ka digitāli nav šīs robežas. Ja? Un tāpēc digitāli, kad mēs domājam par drošību, nedrošību vai riskiem, šos robežus mēs neņemam vērā, mēs patiesībā domājam par motivāciju. Ja? Un šī motivācija, kāpēc kāds kādam digitāli uzbrūk vai kaut ko ļaunu izdara, ir vai nu finansiāls motīvs, tātad peļņa. Ja? Ļoti brutāli cilvēki jau no rīta nekādu no gultas ārā, ja viņi nevar nopelnīt. Hakeri arī neuzbrūk, ja viņi nevar nopelnīt. Ja? Tātad peļņa ir šī motivācija. Un peļņas, digitālā peļņa ļoti dažādi tiek motivācija. Ja tu vari tirgot datus, kurus tu nozildi, tu vari tirgot piekļuvi vidas sistēmai, ja, un datiem, ja tu vari tirgot, tu vari nozagt pašu naudu no konta fiziski, ir ļoti daudz dažādi finansiāli motivēti. Un šeit tam cilvēkam faktiski nav iekšējais ārējais ienaidnieks, visi ir ienaidnieki, ja, visi digitāli var piekļūt tavam maciņam. Savukārt valstiskā mērogā, protams, tā ir tā pati klasiskā ģeopolitika, valstiskās intereses, ja, tā tad ir valsts, kuras domā savādā, kurām atšķirās viedoklis, kuras grib ietekmēt politiskos procesus, un viņas attiecīgi izmanto šo digitālo telpu, viņas var izmantot tieši to pašu hakeri, ja, kas kalpo gan naudai, gan valsts interesēm. Un tikpat labi tas cilvēks, kas kļūst par upuri, viņš var būt vienlaicīgi upurs gan finansiālai motivācijai, ja, tātad viņam var tikt kaut kas nozagts, bet viņš arī var būt šis vājais posms, caur kuru valsts veic uzbrukumu, piemēram, ieņēmumu dienestam, ja. Un līdz ar ko tas viss ļoti grūti to ir tā visu nodalīt. Faktiski tā izglītība, ko jūs minat, ja, tas ir ļoti kritisks moments cilvēkiem saprast šo digitālo, nu, higiēnu, vienalga, kā viņi būtu modēji. Nu, politiku, teiksim, atklāt. lai pasargātu gan sevi, gan arī varbūt tos resursus, caur kuriem viņš var iedot šo piekļuvi. Tā kā tā kiberdrošība
Prasa. Dzirdu, jā, šo varbūt netik ļoti aizplīvurot, bet es zinu, ka daudzi no mums cīnās ar saviem vecvecākiem, kas joprojām pensijas dienā izņem visu naudu no kartes ārā, ja, jo netic tiem digitāliem cipariem. Nu, es tiešām bez ironijas to saku šajā gadījumā, un ir paaudze, kuru nevar pārliecināt šajā gadījumā. Teterkungs, ja es redzu, jums ir komentāri. Nu, es absolūti piekrītu, ka šos te draudus ir ļoti grūti distancēt, kas ir tuvu, kas ir tālu. Jo nu, šis te kiber, tas ir globāla lieta. Un otrs ir saistībā ar tīri cilvēku faktoru. Nu, ķēdi tieši tik stipri, cik ir stiprs vājākais posms. Un nenī ziņā arī ļoti daudz mums ir vērsta šī te mūsu klientu. Tur tiešām, kā jūs pareizi teicāt, nesastāv tikai no valsts ieņēmuma dienestas, bet no valsts visādām ir pašvaldībām, pamatpakalpojumu steidzējuma kritiskās infrastruktūras un daudz vēl kā cita. Nu, tādēļ jau tas darbs tiek veikts ar dažādām prasībām, likumiem, noteikumiem, lai tā teikt, nu, šo te vājāko daļu vilkt uz augšu. Un varbūt, kas teiksim, vēl nav svarīgs, bija tāds labs bullet points, es tā kā dzirdēju, ka nu, mums ir šī te digitālā identitāte, un viņi faktiski arī ir jāsargā katru reizi, kad, nu, lai nav kaut kādi pinkodi blociņos un paroles kolēģim un varbūt kaut kādas kontas, ko koplieto, ja, jo ja beigās tā ir realitāte, kas, diemžēl, var atspēlēties. Ja. Jā, paldies. Mārtiņ, cik mums ir laiks? Mums ir vēl vienam noslēdzošiem vienam jautājumu. Paldies. Jēdziens drošība, lai viņš nebūtu tik abstrakts šajā gadījumā. Ja? Un, kā saka, es esmu tajā pusē, kas grib audzēt un vairot uzticību mundierim, ja? Jo šajā gadījumā dar milzīga atbildība. Drošības jautājums katram no jums jūsu atsevišķajā amploā. Nu, kas ir tas, teiksim tā, pirmie 30 gadi, tos mēs svinam šodien, bet nākamajiem 30 gadiem un tas, kam jūs esat šodienas realitātē pieskārušies un ko jūs redzat, kas būs tas drošības izaicinājums nākotnē katram no jums? Es domāju, tuvākajā laikā mēs redzam šos globālos procesus vispār kopumā pasaulē, un viņi visi mūs var ietekmēt ļoti strauji. Tā situācija mainās. Es vispār kolēģiem esmu jau teicis, es negribu neko prognozēt, un man pat ir nedaudz tā, ka es kaut ko noprognozēju, un notiek pilnīgi savādāk, jā, un tāpēc, ka nē, es šito beidzu, bet es domāju, tas drošības stāsts ir tāda pārliecība par rītdienu, ka mēs gribam šeit būt šajā valstī, mēs gribam viņu turpināt attīstīt, un mēs saprotam, zin kā, ka tas nu, ir varbūt pat uz ļoti ilgu laiku, uz mūžiem, jā, uz mūsu bērnu mūžiem, nevis tā, ka nu, 5 gadi un te viss beigsies vai 10 gadi, tāpēc tikai par to, lai valsts attīstītos, mums ir jāiegulda drošībā, un es to redzu kā tādu nākotni. Paldies. Paldies, Prusakungs. Jā, nu mēs šodien daudz runājam par partnerību. Uzticība valstī ir visa pamatā, uzticība nodokļu sistēmā ir visa pamatā. Mēs kā spēka struktūras arī tur varam sniegt savu devumu. Svārstīgais klients izvēlās valsti, nevis ēnu ekonomiku, jo ēnu ekonomika ir dārga. Tas ir mūsu uzdevums. Viņam izdevīgāk izvēlēties valsti. Bet visi izsaka peļņi, kā mēs zinām. Protams, mēs dzīvojam biznesa vidē. Ēnu ekonomikai nav jābūt izdevīgai. Tas ir spēka struktūra uzdevums. Panāk, ka profesionāla noziedzība, kas sniedz šo pakalpojumu, ir dārga. Nu jā, labāk, drošība jāiepako labākā piesaistošākā iepakojumā, lai vieglāk pārdot šaubīgajiem Ilvis Kundzi. Nu, protams, ka man liekas, ka digitālie rīki arī tas, ko dara ieņēmuma dienests, tik fantastisks digitāli darbi, man liekas, tā ir tāda liela iespēja valsts uzticamības veidošanai. Šis ir fenomens, ko es arī esmu novērojis Igaunijā, kad var nepatikt politiķi un var nepatikt politika, bet visi mīl fantastiski ērtus digitālus valsts pakalpojumus. Un man liekas, ka tā ir tāda kārts, kas faktiski mūsu valstī valdībā stāv nolikt uz galdu, un viņi neviens nemāk pacelt. Jo tieši šī, tas, ko Citkaus kungs minēja, ka uzticība ir svarīga, ja, ka tā ir, es nesaku, ka tā ir tāda panacēja, kas atrisinās visas problēmas, bet tā ir tāda kārts, ar kuru to uzticību cilvēku varētu iegūt. Bet es gribētu pie digitālā izaicinājuma drošību, kā tāda nākotnes novēlējuma arī un varbūt tādu fokusu. Minēja īsti par robotiem, mēs tajā diskusijā neiegājam par mākslīgo intelektu, bet mani, protams, uztrauc, man liekas, ka tās visas tehnoloģijas ir jāizmanto, un viņas fantastiski atvieglos mūsu dzīvi un uzlabos efektivitāti un tiešām būs ērti, lēti un izdevīgi,
bet ļoti būtiski ir iestrādāt šos kvalitatīvos datus, ka mēs zinām, ka šie lēmumi, kurus roboti pieņems vai software vai cilvēki izskata roboti, ka mēs viņus spēsim, jo viņi tomēr strādās ar apjomu, ātrumu un kapacitāti, kuru cilvēka smadzene, teiksim, cilvēka acis un prāts nespēs notvert. Un tas, cik mēs pratīsim tajās sistēmās iestrādāt šīs drošības tādus pakāpes, lai saprastu, ka mēs spējam šīs sistēmas apdrošināt pret riskiem vai pret to, ka viņas pieņems nekvalitātes lēmumus, kurus mēs pat nepamanīsim, bet tie lēmumi ietekmēs mūsu dzīvi. Tas, man liekas, ir tās liels drošības izaicinājums tajā uzticībā tehnoloģijās ejot uz priekšu, iestrādāt to, lai tās tehnoloģijas, kuras kļūst daudz gudrākas par mums, lai šī humānā kapacitāte izvērtēt riskus un apdraudējumus un viņus novērst vai, tā teikt, ieslēgt citu izvērtējumu tehnisko procesu un tā teikt, to lēmumu mainīt. Ja? Tas, man liekas, ļoti svarīgi, tas komplekss jautājums, bet man liekas, ka tas risinot parastos ir arī vienlaicīgi jārisina uz priekšu. Paldies, šī ir noteikti vesela diskusija vēl. Ja? Vēl vienas durvis mēs atvērām, vien Pandoras lādi, bet Tēterkungs, no jūsu puses. Ja? No mūsu puses ir liels bažas par to, kā mēs nākotnē sadzīvosim ar šīm te skaitļošanas jaudām, kur daļai Ilves kundze jau pieskārās, jo nu, tas ir kā to izmanto. Un principā nu, ir risks, tad, kad, protams, arī gan mākslīgais intelekts, gan dažādas robota tehnoloģijas tiks izmantotas nelāgiem mērķiem. Nu, pret to arī sāk veidoties jau tā teikt, tā sauktā zero trust drošības sistēma nākotnē, kas noteikti nu, daudz plašāk tiks ieviest. Jā, nu žāl, ka esam ierobežot laikā šodien, es tik knap iesilu, ja, un es ticu, ka jūs arī, bet liels paldies vēlreiz Raimondam Zukulam, ģenerāla direktora vietniekam muitas jomā un muitas pārvaldes direktoram. Paldies Aigaram Prusakam, vidu nodokļu un muitas policijas pārvaldes direktoram. Ieva Ilvesai, kiberdrošības un digitālās politikas ekspertei un, protams, Kristiānam Teteram CERTLV kiberdrošības ekspertam. Paldies ar jums šo pustundu kopā bijis Gustavs Terzens un dod atpakaļ vārdu Mārtiņam Daugulam.